Šajā vakarā ieklausīsimies divos teikumos no jaunās derības. Un atklāsmes grāmatas 21. Nodaļā ir teikts. Redzi, es visu daru jaunu. Šis vēstījums ir uzticams un patiess. Tas ir noticis. Es esmu alfa un omega, sākums un gals. Un Jāņa evaņģēlija 8. Nodaļā Jēzus viņiem teica, Patiesi, patiesi, es jums saku, es esmu pirms vēl Ābrahams tapa. Tie ir svēto rakstu vārdi. Redzi, es visu daru jaunu. Es esmu pirms vēl Ābrahams tapa. Kurš runā caur šiem vārdiem? Jēzus no Nāceretes. Vai arī varbūt kāds cits. Diez vai šie vārdi skanētu jēgpilni, ja tos teiktu vien parasts Galilejas galdnieks. Zīmīgi, ka pirmajos evaņģēlijos Mateja, Marka un Lūks Jēzus nesaka, es esmu. Viņš nesaka, ka ir durvis vai dzīvības maize, vai augšām celšanās, vai patiesība. Pirmajos evaņģēlijos Jēzus sevi sauc par cilvēka dēvu, kas nozīmē katrs cilvēks. Jēzus sev pielīdzina jebkuram cilvēkam un kopā saskaitot viņš to dara 97 reizes. Taču Jāņa evaņģēlijā, pēdējā no visiem, kurš uzrakstīts 1. Gadsimta beigās, 90. Gados, līdzās Jēzus balsī jau ar vien skaļāk sāk skanēt Kristus balss. Mēs jau pirms kādu laiku viens otram atgādinājām, ka Kristus nav Jēzus uzvārds. Kristus ir Dievs un Jēzus ir Kristus vēsturiskā manifestācija laikā un telpā. Cilvēks, kurā Kristus ir redzams un piedzīvojams tā kā nevienā citā cilvēkā. Tāpēc Jēzus ir tāds kā tāds trešais un nekad nebijušais, ne tikai Dievs un ne tikai cilvēks, bet divi vienā veselumā. Jēzus uzvauž šo ierasto kodu, ka Dievs ir Dievs un cilvēks ir cilvēks. Kopš Jēzus tā tas vairs nav. Kad pirms dažām sestdienām jau aizskārām šo universālā Kristus tēmu, pie Dievgalda piepeši aptvēru tajā sestdienā, ka ja Kristus nav Jēzus uzvārds, tad var daudz labāk saprast un aptvērt, kas ir svētais vakarēdiens. Neapšaubāmi daudz ārpus stāvošs cilvēks varētu mūsināt, ka mēs saņemam Kristus miesu un asinis. Gal galā tieši to mums saka mirklī, pirms mēs apēdam vai izdzeram. Taču, ja mēs saņemtu Jēzus miesu vai Jēzus asinis, tas gan būtu mūsinoši, lai kādu filozofisku argumentāciju mēs piemeklētu. Bet mēs neseņemam tikai Jēzus miesu. Mēs neseņemam tikai Jēzus asins. Mēs saņemam Kristus miesu un asins un piebeši apjaušam, cik milzīgs mērogs tas ir. Mēs saņemam Kristus būtību. Vai drīzāk mums tiek atgādināts, ka mūsos ir Kristus būtība. Jo tieši to nozīmē vārds miesa – būtība. Mēs saņemam mazu daļu no realitātes, kurā ir iemiesojies vārds. Nevienā citā realitātes daļā mēs vēl nespējam to uztvert un to aptvert, kā tikai sakramentā, kas nav pārvērtusies realitāte, bet realitāte, kurā nu fiziskais un garīgais ir kopā, kurā vārds ir iemiesojies. Maize vairs nav tikai maize, vīns vairs nav tikai vīns. Mēs atmostamies tam, kas realitāte patiesībā ir un nekad nav bijusi citādāk, tikai mēs to neredzējām un nezinājām. Maize nekad nav tikai maize, un vīns nekad nav tikai vīns, nekas nav tāds, kāds tas tikai izskatās. Varbūt vakarēdienas grib mums iedot kādu absolūti negaidītu perspektīvu uz visu realitāti un mums vienam uz otru. Varbūt vakarēdienas nemaz nav pašmērķis, bet tam pašam ir kāds mērķis, uz kuru tas grib mūs vest.
Tas vēstīja, ka mūsu katra dzīve un visa realitāte un vēsture nav bezmērķīga. Tas nav kādi nejaušu gadījumu rezultāts, kas dodas pretī apokaliptiskam galam, bet realitāte ir radīta no Dieva. Realitāte ir mērķis, realitāte ir no Dieva. Un ticēt Kristum nozīmē ticēt Kristum ne tikai Jēzū, bet visā realitātē. Un tāpēc tas, manuprāt, ir ļoti svarīgs. Kristīgo ticību izvērsošs, atverošs nošķīrums. Jēzus un Kristus nav viens un tas pats. Kristus ir Jēzū, un Jēzus ir Kristū, bet tie nav sinonīmi viens otram. Jēzus runā kā mūžīgais Kristus, pirmais starp mirušajiem, tāpēc viņš ir mūsu ticības aizsācējs un piepildītājs, kā raksta vēstules ebriģiem autors. Taču iemiesošanās nav notikums vēsturē, vai tikai kāds fakts, kas saistās ar vienu Jēzus dzīvi. Tas ir process, tas ir kosmisks, visu esību iekļaujošs process, visas esības radīšanas un transformācijas process no sākuma līdz beigām, no alfas līdz omegai. Beigu beigās visa Kristus vēsts ir ieliekama mums tik ļoti pazīstamajos vārdos, tik jau frāžainajos vārdos, Dievs ir tepat. Patiešām, Dieva klātbūte, Dievs pats ir tepat. Te, mūsos, jūsos, manī, tevī, visā radībā, un ne tikai kaut kur tur vai debesīs. Pāvils ļoti plaši apraksta, kā Kristus parādījās daudziem Jēzus mācekļiem un sekotājiem pēc Jēzus nāves. Evaņģēlija dara to pašu un veistī, ka augšām celtais Kristus transcendēja durvis, sienas un telpu, tautības un reliģijas ūdeni, gaisu un laiku, ēda ēdienu, it kā atradās kādā paralēlā un šajā realitātē vienlaikus, bet tomēr bija saistībā un attiecībās ar cilvēkiem un matēriju. Evaņģēlists Marks ļoti piesardzīgi to saka, viņš parādījās viņiem citā izskatā. Tā bija jauna klātbūtne, jauns iemiesojums, jauna dievbijība. Un tāpēc arī jaunās derības cilvēki, redzot Kristu, atpazīst viņu neuzreiz, bet pēc kādu laiku. Viņi gan redz, bet neaptver. Redzēt un aptvert nav viens un tas pats. Mēs bieži vien redzam, bet tikai pēc tam aptveram, kas tas ir. Tā bija Emaus mācekļiem, tā bija Marijai Magdalēnē lieldienu rītā. Tas ir tāpat kā vakarēdienā. Mēs ieraugam vīnu un tikai pēc tam aptveram, kas tas ir. Vēlāk Pāvils vēstulē kolosiešiem rakstītajā kāds 20 gadus pēc Jēzus nāves sāk aprakstīt šo kopsakarību starp Jēzu un visiem pārējiem cilvēkiem pasaulē. Jēzus kopsakarība ar maizu un vīnu un kopsakarība ar Kristus pilnību visā esībā. Un šīs tik totāli unikālās teoloģiskās idejas vēlāk pārņēma arī evaņģēlists Jānis, kad viņš savu evaņģēlijas sākumā rakstīja, ka caur Kristu visas lietas ir radušās un viss ir ieguvis jēgu un mērķi. Agrīnie, tā teikt, lieldienu ticības tēvi, daudz vairāk apzinājās pestīšanas universālo un korporatīvo raksturu, vairāk kā tas tiek uzsvērts šodien baznīcā. Jo te nav runa par kādu personīgu pestīšanu, tā teikt, vai es atradu Jēzu, bet gan par visa universa pārveidi. Kā Pāvils raksta kādā vēstulē, ka visa radība ilgodemās gaida, ka Dieva dēli atklāsies savā godībā. Dieva dēli, tiesa mēs, Dieva dēli un meitas. Tāpat kā lielais sprādziens nav tikai viens vēsturisks fakts, bet gan process, kas joprojām turpinās, arī Dieva iemiesošanās ir šāds process. Tā nenotika tikai pirms 2000 gadiem, tā notiek joprojām. Tas ir Dieva izplešanās process visā radībā un esībā. Tā ir Kristus otra atnākšana. Tā ir Kristus mūžīgā nākšana. Tāpēc stingri ņemot patiesas kristietis ir cilvēks, kurš Kristu redz visos un visā. Un ja tā ir kristīgā ticība,
tad vairs nav nekāda iemesla kādus izstumt, pret kādiem cīnīties, kādus noraidīt. Tad nav nekāda iepriekš novemtība, kurš tiks izglābts un kurš nē. Tad nav izradzētie un neizradzētie, bet viss ir vienlīdz izradzēti un nevienam nav kāda priekšrocība attiecībā uz citiem. Kristīgā ticība ir nevis nošķiršanās no nesvētajiem un pagāniem, bet Pāvila īstenotā savienošanās ar pagāniem un pagānu integrācija. Kristietība ir solidaritātes reliģija. Un Jēzū mēs to redzam tā kā nevienā citā. Varbūt tas ir arī tas dievišķais viņā. Atceramies Jēzus attieksmi pret to sirofeniķiešu sievieti vai Romas leģionu centurionu vai nodokļu iekasētājiem, muitniekiem, tautas nodevējiem. Brutālais noziedznieks terorists, kas karājās Jēzum blakus krustā, pagāna astrologu no austrumu zemes, viss, kas bija ārpus likuma un bauslības, neviens Jēzum nebija pazudusi javs, bet gan cienījam godājam cilvēku, kurus viņš aicināja piebiedroties savam sekotāju pulkam. Jo cilvēki radīti, lai viens otru mīlētu vairāk nekā kādas princips, un Jēzū mēs to redzam tā kā nevienā citā. Jo Dievs nav mirušo principu, bet dzīvo cilvēku Dievs. Viņam viss ir dzīve. Jēzus mums patiešām atklāja Dievu, kāds viņš ir. Pēc Jēzus mums vairs nav nepārkāpjam grūtību redzēt un piedzīvot Dievu kā mīlošo, piedodošo, uz attiecībām orientēto, atvērtu un svētību dodošu bez kādiem nosacījumiem. Jēzus mūs aicina uz mīlestu, taču iekļūt tajā nav nemaz tik viegli. Jo tev ir jābūt spējīgam pieņemt visus pārējos šī mīlesta dalībniekus. Ja to nespēj, tad ieiet jaunajā ar Jeruzalmē ir ļoti grūti, tās durvis ir tad ļoti smagas. Un daudziem šis šaurais ceļš patiešām ir par šauru, un viņi izvēlās plato, un plato tāpēc, ka tas ir ceļš, kuru var mērot drošā distancē no visiem grēciniekiem un muitniekiem, lai tie tev nepieskaras un neapgāna tavu pareizo ticību. Tad tu var būt ļoti atstats no citiem. Es katru vakaru, gan rīzvēju katru vakaru brauc no Dienvidu tiltu, un tur ir tāda viena autobusa pietura, par kuru es vienmēr ļoti priecājos, jo tur var redzēt, kā vidējā latvieša stāv pieturā. Tas man nav ierakstīts, es to saku, vienkārši iedomājos. Un viņi stāv tajā pieturā tā, ka viņi stāv apmēram 3 metrus viens no otra, tādā ļoti garā rindā. Un tas vienmēr izbrīna, ka cilvēki tā, viņi atrod tādu milzīgu drošu distanci viens no otra. Tas ir ļoti interesanti redzēt. Un kaut kādā ziņā tā ir tāda līdzība par šo plato ceļu, kur tu var mērot drošā distancē no citiem. Bet šaurais ceļš ir ar visiem kopā. Spiežoties, pie viena mielasta, apmēram tā, kā tas notiek svētdienā, baudot viens no otra pasniegto maizi un vīnu. Bet patais ceļš ir daudz vilinošāks. Tas tev neprasa uzvarēt savu ego, savu augstprātību, savu reliģisko un visu citu veidu ekskluzivitāti. Bet, diemžēl, Kristu var piedzīvot tikai uz šaurā ceļa. Varbūt tāpēc, ka tikai pietuvojoties cilvēkam pavisam tuvu klāt, tu vari piepieši pamanīt katrā kaut ko no Kristus, pamanīt Kristu katrā. Un tas ir tas, ko mēs piedzīvojam uz šai šaurā ceļa, sev par vielu pārsteigumu, ka ļoti daudzos arī citu reliģiju cilvēkos, jūdu praviešos, filozofos, sufī meisteros, hindu mistiķos, Dieva gaisma staro tikpat spēcīgi kā daudzos kristiešos. Jo patiešām, kāpēc vai Dievs nestarot visos savos bērnos, vai tad viņš kādus no saviem bērniem prioritizē pār citiem? Par to vēstīja arī mūsu svētie raksti. Dažkārt mēs aizmirstam, kāpēc tad pirms daudziem gadsimtiem Bībeles kanonā iekļāva arī veco derību. Tā taču bija no citas pasaules, no citas reliģijas. Jo kristietība ir prakse, kas visu radikāli iekļauj. Tā sevī iekļauj visu, kas ir svēts, bet svēts ir viss, kas ir. Kā to piedzīvoja apostols Pēters, debesu vīzijā. Mūsu Bībele to apliecina no pirmās lapas, jau satura rādītājs to vēstī. Neviena neiekļaujoša reliģija neko tādu nedarītu.
Kad Pāvils, toreiz vēl Sauls, daudzu pirmo Jēzus sekotāju kaismīgs vajātājs, ceļā uz Damastu tika apžilbināts un padarīts akls ar Dieva gaismu, viņš dzirdēja arī Jēzu. Un Jēzus viņam teica, Sauls, Sauls, kāpēc tu mani vajā? Un tas bija neparasti, jo Sauls jau nevajā Jēzu, viņš nemaz Jēzu nepazina, nebija redzējis. Sauls vajā Jēzus sekotājs. Taču Jēzus veselas divas reizes šajā vizijā viņam saka, nē, mani, tu vajā mani, šie visi cilvēki, kurus tu vajā, tas esmu es. Un šī atklāsme Saulu padarīja par Kristus mācekli. Viņš no savas mīļotās, bet etniski ierobežotās un vokālās judaismu reliģijas pārgāja šīs reliģijas universālajā versijā, ko vēlāk nosauca par kristietību. Un pat savu ebreju vārdu Sauls viņš nomainīja uz to laiku globālās universālās latīņu valodas versiju Pāvils. Ar to apliecinādams, ka piedar tai reliģijai, tai topošajai kultūrai un valodai, kas reiz apvienos visus cilvēkus. Pie Damaskas Saulu uzrunāja Kristus, Kristus, kuru Sauls atpazina Jēzu, un arī aptvēra, ka Kristus ir visos tajos cilvēkos, kurus viņš ir vajājis. Sauls, kā jūdu, mācītājs viņš zināja, kas ir Kristus. Un tieši tajā brīdī, kad viņš saprata, ka Kristus ir visos cilvēkos, šoks un pārvērtība bija tik liela, ka tas viss kļūpa par galveno Pāvila dzīves dzinējspēku, visiem spēkiem demonstrēt, ka Jēzus bija Kristus. Kristus bija Pāvila dzinējspēks, kā rezultātā mūs sauc par kristiešiem, nevis par jēzuītiem vai jēziešiem, kas arī varētu tā būt. Un pēc šīs pieredzes Pāvils aptver savu patieso būtību. Viņš ir Kristus izradzēts. Un tūdaļ sāk sludināt sinagogās, ka Jēzus ir Dieva dēls, un kādā savā vēstulē viņš par autentiskas paties ticības kritēriju viņš izvirza pārliecību par Kristus ieraudzīšanu sevī. Kādā vēstulē viņš raksta, pārbaudiet sevi, vai esat ticībā, izvērtējiet sevi, vai esat derīgi. Vai tad jūs neesat pārliecinājušies par sevi, ka Jēzus Kristus ir jūsos? Ja ne, jūs tiekat atzīti par nederīgiem. Vai tas nav pārsteidzoši, ka Pāvils te izvirsa jaunu ticības standartu, radikālu iemiesošanos, vai Kristu sudināt uz āru, tas vispirms ir jāatzīst sevī, iekšpusē. Ja ne, tad viss sudināšana un viss aktīvisms uz āru ir nederīgs. Un tas ir Pāvils, kurš ļoti bieži savās vēstulēs lieto vārdu Kristus. Viņam šis vārds ir kā tāds pestīšanas pieredzes kosts, kas vēstī, ka ja mēs apzināmies, ka esam Kristu, ka Kristus ir mūsos, mēs viņā un viņš mūsos, tad mēs apzināmies savu patieso, gan individuālo, gan arī kolektīvo identitātu un būtību. Bet tā savukārt ir, ka mēs katrs cilvēks un cilvēks kopumā nekad neesam bijuši, un nekad neesam šķirti no Dieva. Kas mūs var šķirt no Kristus mīlestības? Kādā vēstulē Pāvils retoriski jautā? Nekas. Visi mēs bez izņēmuma atrodamies šīs identitātes ietverti un vadīt uz priekšu. Visi mēs esam Kristu gribam vai negribam, esam par to laimīgi vai nelaimīgi, apzināmies to vai neapzināmies. Un es ļoti, ļoti gribētu uzsvērt šo kolektīvo, šo mēs aspektu. Kristīgā ticība un pestīšana jau no paša sākuma nekad nav bijusi kaut kāda individuāla lieta. Cilvēki nedomāja par savu personisko pestīšanu, par to, ka, lūk, man personiski kaut kā vajadzētu tikt laukā no šejienes uz debesīm. It kā te būtu kāds cietums un Kristus roka tuneli. Es piebiedroju šie tuneļi racējiem, pieķeros pie Kristus un tieku laukā. Tas ir pilnīgi aplama. Šī domāšana ir radusies salīdzinoši nesen, un tajā ļoti daudz, kas dveš no tāda egoismu, kapitālismu, brutālas izdzīvošanas. Tā, protams, ir kaut kāda ticība, jo kam gan cilvēki nav gatavi ticēt, bet to ir grūti saukt par kristīgu ticību, jo Kristus, tas ir mūsu kopējais labums, tā ir mūsu kopējā būtība. Kristīgā ticība ir nevis par tikšanu laukā no šīs pasaules, kā no kāda cietuma uz debesīm, bet
Kristīgā ticība ir par šī cietuma pēdiņās, pārvēršanos par brīvu cilvēku, kopīgi radītu un mīlētu pasauli, pilsētu no stikla, kā pirms gada runājām, kurā nevienam nav jāsvēpjās no citiem, kurā viss var būt tāds, kāds tas ir, pasauli, kurā valda Kristus. Pāvilam Kristus ir šis visiem kopīgais, visus vienojošais, universālais, visus iekļaujošā Dieva stāsta nosaukums. Tāds īss vārds, kā visdargākā pērva, tāds izšķirošs esības nākotnes apraksts, kuru kristietība joprojām šo vārdu Kristus lieto lielākoties ļoti šaurā, uz atsevišķo cilvēku fokusētā veidā. Bet tas patiesībā nozīmē mūsu kopīgo identitāti, mūsu kopīgo jēgu, uzdevumu un mērķi, kuru Pāvils sauc par Dieva noslēpumu. Viņš raksta, Dievs mums darīs zinām savas gribas noslēpumu. Pēc savas labprātības, ko viņš jau iesākumā bija novicis Kristū, kā nodomu laiku piepildījumam, visu apvienot Kristū, gan to, kas debesīs, gan to, kas virs zemes. Iespējams, pārtulkojot mūsdienu jēdzienos Pāvila Kristus vārdu, tas varētu būt nozīmēt kādu mūsu kopīgo kolektīvo zemapziņu. Katra atsevišķā radība, katrs cilvēks, ierēdnis Briselē, jauna māmiņa pusaudz, kur baro savu bērnu, imigrants, kurš ceļās pāru laivā vidusjūrā, katrs mazais tauriņš no 20 tūkstošu tauriņu sugām, katrs zāles stiebriņš, katrs kvaņojošais kaķis, viss ir Kristū, viss ir izredzēts no iesākuma. Un tas nozīmē, ka pestīšana, pirms tā kļuba par kādu morālu un psiholoģisku vēsti, proti kā man ir jādara, vai kā man ir jāizturās, vai iemantot pestīšanu. Un līdz ar to tas viss padara pestīšanu par kaut ko ļoti nestabilu. Pestīšana pirms tā kļuva par kaut ko tik ļoti nestabilu. Jau pie Pāvila pestīšana ir kāda kosmiska ontoloģiska vēsts. Kaut kas tāds, kas atrodas pašos pamatos, un tādā veidā absolūti stabilu, absolūti gruntīgu, pamatīgu pārliecību. Nevis tas, ko es varbūt kaut kad, varbūt kaut kā, ja viss labi izdosies, ja es pareiz rīkošos. Marka evaņģēlija noslēgumā ir Jēzus tie neparastie vārdi, kuros viņš aicina evaņģēliju sludināt visai radībai un katrai radībai. Un tas nozīmē ne tikai cilvēkiem. Evaņģēlijas pestīšana ticība nav tikai šaura cilvēku lieta, bet tā piedara visai radībai. Kristus ir mūsu kopīgā identitāte, kurā ir iekļauti visi. Kristīgā ticība ir gan fokusēšanās uz Jēzu, gan uz Kristu, vai citiem vārdiem uz Jēzu Kristu. Un šiem abiem fokusiem ir jābūt līdzsvarā, un varbūt līdzsvarā tos notur trīsvienība, kas mums atgādina par šo dievišķo plūsmu, par attiecībām, par mīlestību, ko trīs, Tēvs, Dēls un Svētais Gars ir sagatavojuši un gaida, kā arī ceturtais, visa cilvēce apzināsies sevi sēžam pie šī mīlesta galda, kā atceramies to no Rubļova ikonas. Pestīšana nav individuāla, bet kopīga lieta. Viss radības lieta. Tā nav izraušanās uz kādām debesīm, bet šo debesu īstenošanās mūsu vidū. Visas radības pārvērtība. Un tas nozīmē šo pasauli, šo radību, matēriju ņemt nopietni. Ja Kristus ir visā, tad es pret visu vairs nevaru izturēties kā līdz šim. Man šķiet, kristietība līdz šim pārāk bieži nav ņēmuši šo pasauli nopietni. Tā ir būvējusi plāns, kā tik no šīs pasaules prom. Un varbūt arī tāpēc mēs esam nonākuši līdz situācijai, kur pasauli nopietni vairs neuzņem mūs, jo mūsu slava un gods, ko mēs dodam Dievam, pārāk maz ietver cieņu un godu un pateicību un mīlestību pret pasauli
un visu radību. Mēs esam atradinājušies mīlēt un cienīt to redzamo, to fizisko, bet arī to neredzamo, to psiholoģisko, psihisko, eksistenciālo. Ir ļoti grūti kādu atpestīt individuāli, ja vispārējais paliek neatpestīts. Ir ļoti grūti kaut ko atsevišķu vai vienu izdziedināt, ja vispārējais paliek nedziedināts un neizdziedināms. Ir tikpat kā neiespējami dzīvot lielā cerībā, ja visi pārējie un vispārējais un apkārtējais grimst bezcerībā. Tāpēc pestīšana, dziedināšana un cerība nekad nevar būt individuāla lieta. Tā vienmēr ir kopīga. Tāpēc arī Kristus nav Jēzus uzvārds. Mūsu cerība balstās Kristu, kas bija Jēzu un ir katrā no mums, un beigu beigās visā, kas ir. Pasaules nākotnes un dziedināšanas, atpestīšanas un patiesa laimes atslēga ir šis Jēzus Kristus. Cilvēks, kurā mēs redzam to, kāda var būt pasaule, kurā Kristus ir visā un viss ir Kristū. Bet redzēšana vēl ir daudz par maz. Mēs neesam radīti, lai tikai redzētu un apzinātos. Lai arī gribēt redzēt ir ļoti svarīgi, aklais Bartimejs to teica kā pašsvarīgāko lietu, ko viņš grib. Taču domāju, ka pēc tam, kad viņš sāk redzēt, viņa dzīvē sākās pavisam cits stāsts. Ar to tas nebeidzās, bet tikai sākās. Mēs esam ne lai tikai redzēt un apzinātos. Mēs esam lai iemiesot dzīvē to, ko mūsos iemiesojas Kristus. Kā ir reiz teikusi teoloģi Doroteja Zēle, būt kristietim nozīmē apzināties to, kam jāmainās, un palīdzēt, lai tas mainītos. Apzināties un palīdzēt. Šīs abas lietas. Āmen.